Saklākie Latvijas ezeri līdz pavasarim var pārvērsties teju par mirušām zonām, un makšķernieki šovasar bada pātagas varēs noglabāt līdz labākiem laikiem. Daudzos ezeros konstatēti tikai 10% no vajadzīgā skābekļa, un sākusies zivju masveida slāpšana. Vides inspektori lēš, ka zivju resursi varētu krietni sarukt, un to atjaunošanai vajadzēs vismaz pāris gadu. Stāsta Judīte Čunka. Šobrīd esam uz Slokas ezera, un kur vien skaties, uz ledus nav neviena makšķernieka. Kā saka speciālisti, tā ir pavisam droša pazīme, ka ezerā zivju vairs nav. Ezeru klāja biesa ledus un sniega vāks, kas neļauj gaisam piekļūt ūdenim. Zivīm nav ko elpot, turklāt situācija pasliktina sēru ūdeņa reža izdalīšanās. Nelāgi smako gan ezers, gan izteka vecs locene, kur vides dienesta inspektori pārbauda, cik daudz skābekļa ir ūdenī. Jau ar aci redzams, ka mērījumi nebūs iepriecinoši. Jā, 1,6 miligramu uz litru. 1,5, 1,6. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka skābekļa deficīts un zivis praktiski šajos apstākļos izdzīvot nevar. Te ir tikai 10% no zivīm nepieciešamā skābekļa, pašā ezerā vēl mazāk. Šajā ezerā praktiski zivis tagad būs ļoti maz, un viena cerība tikai par to, ka notiks migrēšana pavasāri un vasara no Lielupes atpakaļ uz Slokas ezeru. Nākamais ezers, uz kuru dodas vides inspektori, ir Kaņieres Lapmežciemā. Uz stenda lepni rakstīts dzīvais dārgakmens. Kaņieri dēvē par makšķernieku paradīzi un Līdaku ezeru. Tā. 1,2. 1,2 miligramu uz litru. Jā. Tāpat skābekļa deficīts. Diemžēl situācija pasliktināja salīdzinot arī priekšā pārbaudi, kura bija noticis pagājušajā nedēļā. Vietās, kur ledus atkāpies, spīd ezera gultne. Beigtās zivis, gliemi un ūdens augi sākuši pūt. Zivju slāpšana ziemā ir dabisks process, taču šogad to var novērot teju vai visos Latvijas sēklūdens ezeros. Tas nenozīmē, ka ezerā zivs nebūs. Nu, zivs varbūt kādu gadu pāris būs, protams, tie zivkrājumi mazāk, ja, bet no laika viņi sakal savairosies. Un tas arī, protams, būs atkarīgs arī no inspektora darba un cik mēs varēsim izkontrolēt, lai nepieļautu pavasarī atkal ķeršanu ar aizliegtiem zvejasrīkiem. Vides dienests aicina pašvaldības zivju glābšanā iesaistīt bezdarbniekus, tā sauktos 100 latu stipendiātus, kuri varētu izcirst āliņus un ievietot niedres vai salmus. Āliņos ar sūkņiem var ievadīt arī gaisu, taču tik lielos ezeros kā Kaņierī vai Slokas ezerā maz var ko līdzēt, jo skābekļa trūkums konstatēts vairāk nekā pusē platības. Zivju populācija pāris gados varētu atjaunot, pavasaros ielaižot zivju mazuļus. Judita Čunka, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.